No 17. februāra divu reģionālo autobusu maršrutu reisos iekļautas pieturas pie divām Jēkabpils izglītības iestādēm. Maršruta Jēkabpils sala reisos virzienā uz Jēkabpili iekļauta arī pietura ģimnāzija, bet virzienā uz salu – pietura Strūves iela. Savukārt maršruta Jēkabpils Vīpes tūrnieki Jēkabpils autobuss tagad apstāsies arī pieturā Slimnīcas iela, kas ir netālu no Jēkabpils 3. Vidusskolas. Šīs izmaiņas noteiktas ņemot vērā abu skolu darbinieku un skolēnu vecāku sūdzības, kuras saņēmis SIJĀ Jēkabpils autobusu parks. Iepriekš šo reģionālo maršrutu vienīgā pietura Jēkabpilī bija auto. Ostā. Tās bija sūdzības par to, ka, kā jau es minēju, tātad šos pieturvietas nebija, un autobusu vadītāji, viņi nebija arī tiesīgi īstenībā stāties šajās pieturvietās, un tāpēc nāca sūdzības par to, ka nu, bērni netiek uz mājām, vai viņiem ir jāiet liels ceļa posms, un tāpēc arī, nu, sākām domāt, ko tad mēs varam darīt lietas labā, un tāpēc arī vērsāmies pie sava pasūtītāja, kas ir autotransporta direkcija, ar lūgumu šos pieturvietas iekļaut. Otrajā izmaiņu ieviešanas dienā Slimnīcas ielas pieturā autobusu uz Vīpi negaidīja neviens skolēns. Trešās vidusskolas vadība skaidro, ka vislielākais pieprasījums šim autobusam šobrīd ir piekdienās, kad mājās dodas internātā dzīvojošie audzēkņi. Pieprasījumu ietekmē autobusa atiešanas laiks 14.17. Mēs atbalstām šīs te pieturas ierīkošanu netālu no mūsu skolas. Skolēniem un skolotājiem nav jāmēro tāls ceļš līdz šai autobusu pieturai, bet ir dažas iebildes. Šo autobusu izmanto apmēram 9 skolēni no Vīpes pagasta un apmēram kādi 20 skolēni no Kūku pagasta, tie, kur dzīvo Zīlānu centrā. Uz šo autobusu nevar nokļūt, varbūt visu skolēni, jo attiešanas laiks ir ļoti mums nelabvēlīgs. Mums 6. Stunda beidzas 14.25. Tas nozīmē, ka bērniem ir jāapģērbjas un jau tomēr jāaiziet līdz tai pieturai. Un attiešanas laiks būtu vēlams no šīs te skolas pieturas apmēram 14.45, lai skolēni un skolotāji varētu tiešām šo autobusu izmantot. SIJĀ Jēkabpils autobusu parks skaidro, ka mainīt maršrutu attiešanas laiku ir iespējams, taču vispirms nepieciešama iniciatīva no skolas vai iedzīvotāju puses. Šajā gadījumā ar ierosinājumu jāvēršas pie autotransporta direkcijas. Visus maršruta un pieturvietu izvietojumus nosaka ministru kabineta noteikumi, kas ir 634. Un tie arī tātad pasaka, ka pieturvietu izvietošanu, maršruta sarakstu izmaiņas un visu nosaka tātad pilsētas maršrutos pilsētas pašvaldība, kas mūsu gadījumā ir Jēkabpils pilsētas pašvaldība, un visus reģionālo maršrutu sarakstus, pieturvietas, maksas nosaka autotransporta direkcija. Jā, tātad skola vērsīsies ar lūgumu mainīt attiešanas laiku maršrutam. Tātad autotransporta direkcija lūks mums attiecīgi paskatīties, vai mēs varam šīs izmaiņas ieviest dzīvē. Ja tas būs iespējams, kāpēc ne? Arī citas skolas ir lūgušas maršrutu izmaiņas, bet diemžēl ne visus ierosinājumus iespējams ieviest dzīvē. Ja šie pieprasījumi neatbilst ministra kabineta noteikumiem par attālumiem starp pieturvietām, tad viņi arī atsaka, jo mums ir bijuši lūgumi arī no citām skolām, kas lūdza piestāt, un līdz ar to mēs nevaram visu apmierināt, jo vienkārši tie nosacījumi neatbilst tam, ko ministra kabinets nosaka. Jēkabpils autobusu parks ir pasūtījuma izpildītājs, tāpēc aicina iedzīvotājus pievērst uzmanību tam, ka ar ierosinājumiem par izmaiņām pilsētas autobusu maršrutos jāvēršas Jēkabpils pilsētas pašvaldībā, taču ar ierosinājumiem par izmaiņām reģionālos maršrutos autotransporta direkcijā.